Augšdaugavas novads bija viena no 10 pašvaldībām, kur aprīlī, īsi pirms lielās talkas, notika latvāņu apkarošanas pasākumi. Kaut arī cīņa pret invazīvo sugu šopavasar Latvijā tika pieteikta plaši, latvāņus izskaust neizdodas. Plašāk stāsta Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Pavasarī Augšdaugavas novada Vīngantu ciemā dabas eksperti un iedzīvotāji latvāņus mēģināja iznīcināt tos izrokot. Pēc talkas tos savāca kaudzēs un apsedzer melnu plēvi satrūdēšanai. Te jau 3 mēnešus pēc šīs cīņas augumā lieli latvāņi šeit nav redzami, jo dzīvotspējīgākie vēl nesen arī nopļauti. Mēs to latvāņi iecirtām izrakām, viņš vienkārši tas process viņam apstājās, viņš auga lēnāk. Ja pieņemsim paskaties uz to pļauvu, kur nekas nav darīts, tas ir vau, tur ir lieli un pāri galvai un čemuri parādās, sāk ziedēt, šeit ziedēšana pat nebija uzsākusies, kad mēs pļāvām tikai vienkārši tās lapas. Nu, tagad nopļāvam, viņš atkal parādīsies, nu, rudenī vēlreiz nopļausim, nu, tad redzēsim nākošajā gadā. Lai arī izanalizēt latvāņu izrakšanas metodes efektivitāti būs iespējams vien pēc pāris gadiem, jo šobrīd latvāņu iznīcināšanas talkas vietā šo invazīvo augu ir mazāk, norāda Valsts augu aizsardzības dienesta speciāliste. Šī metode piemērotāk esot mazām platībām. Tur, kur grūtāk iekļūt ar tehniku vai nedrīkst tos augu aizsardzības līdzekļus, un arī pirmais, kur ir to maz latvāņu. Piemēram, elektrības stabi redzam 5 latvāņu nu izrokam. Lielie lauki nu izdevīgāk ir vai nu apļaut vai ecēt vai kultivēt. Latgales reģionā Augšdaugavas novads ir viens no visvairāk ar latvānu invadētajiem novadiem. Šogad pašvaldība savā budžetā ieplānojas izdevumus latvāņu apkarošanai 26 hektāru platībā. Taču pieejamā finansējuma ir būtiski par maz un risinājumi ir steigu jāmeklē valsts mērogā. 9 pagasti, kas šogad pieteicās, tas nozīmē kaut kur vidēji, kaut kur uz katru pagastu 2-3 hektāri tiek mēģināti miglu. Pašvaldība arī ļoti daudz zemes ir iznomājusi. Tās zemes, kas ir iznomātas lauksaimniecībā, viņas ir šobrīd sakoptas, un tie latvāņi principā jau praktiski nav redzami, un tur aug labība un viss ir kārtībā. Bet vislielākās problēmas ir tie meliorācijas grāvi, pamestās fermas, kaut kādi pamestie pamati. Nereti, tikpat laikietilpīgs un sarežģīts process, kā latvāņu ierobežošana, ir zemju īpašnieku pārliecināšana iesaistīties cīņā ar invazīvo augu. Kur nomiglo ceļmalu un blakus esošais īpašums neko nedara, nu, mēs mēģinām meklēt tos īpašniekus un vienkārši sākotnēji runāt ar viņiem, lai viņi varbūt kādā veidā arī piedalās tajā procesā. Tad mēs arī rakstām tās sūdzības auga aizsardzības dienestam un tad savu auga aizsardzības dienestu atbrauc inspektori, apskatās un tad nodot administratīvajā komisijā izskatā un arī soda. Turpinot cīņu ar latvāņiem, latvāņu izrakšanas talka Augšdaugavas novada Vīgantu ciemā tiks rīkot arī nākamgad. Kopumā Latvijā ir vismaz 11 tūkstoši hektāru ar latvāņiem, taču jāpiebilst, ka tā ir tikai apzinātā teritorija. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.